Labvakar, kanālā RTV pareizs laiks 7 ar ziņām studijā Solvita Stara un šovakar skatieties. Covid-19 dēļ mazinās jaunatklāto C-hepatīta pacientu skaits. Ļoti svarīgi, ka katrs iedzīvotājs vismaz reizi dzīvē, bet tomēr arī biežāk, kā minimums vajadzētu reizi 5 gados, tomēr kopā ar vispārējām veselības pārbaudēm vajadzētu lūgt savam ģimenes ārstam nosūtījumu uz C-hepatīta pārbaudēm. Lai atvieglotu cilvēku meklēšanas darbus, valstī iegādāti 43 droni, kas aprīkota ar termokamerām un mikrofoniem. Mēģināts drons lidojas pat 3 km attālumā, bet ir tas, kad var zust signāls. Atbildīgā ministrija vēlas valsts pilsētu apvienošanu ar pieguļošajiem novadiem. Varētu būt tas variants, ka apvienā pilsētām, bet to, kā šis iepriekš teicis, es uzskatu apvienā pilsētām lauki. Bet Talsu kolēģi kopā ar Valsts vides dienesta inspektoriem devās uz Stendes upi, kur šogad saņemtas 5 sūdzības par bojā gājušām zivīm. Ir 5 no rīta un šonakt gaisa temperatūra Talsu novadā nav nokritusies zemāk par plus 20 grādiem. Mēs esam ceļā uz Stendes upi, lai noskaidrotu, ko tropiskās naktis nozīmē zivīm. Rēzeknes, Ventspils, Jelgavas, Dienvidkurzemes un Augšdaugavas novadus būtu jāapvieno ar valsts pilsētām. Ar šādu piedāvājumu šodien Saimā klajā nāca Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Kāpēc šāda ideja nav nekas jauns un kā to vērtē iesaistīto pašvaldību vadītāji, to devās noskaidrot Dinija Jemeljānova. Pilsēta reģioni ir jēdziens, ko Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija izmantoja jau 2019. Gada pavasarī, pirmo reizi prezentējot vīziju par reformu. Taju visas līdzšinējās Republikas pilsētas bija plānots apvienot ar apkārtējiem lauku novadiem, taču Ventspils, Jelgavas, Liepājas, Rēzeknes un Daugavpils gadījumos tā nenotika. Uz šo rīdi varā ministrija redzētu iespēju atgriezties pie sākotnējā piedāvājuma, kādu ministrija bija sagatavojusi, proti par valsts pilsētu, par 5 valsts pilsētu apvienošanu ar pieguvošajiem novadiem, taču tas nenotiks tūlīt, tas notiks 2025. Gada vēlēšanās. Varam piedāvā pārējais laiku. 4 gadu laikā jaunievēlēto pašvaldību domēm būtu jāvienojas, kā sadarboties, lai vēlāk apvienotos. Tā kā jāsteidzas ievērot Satversmes tiesas spriedumi Ilūksas un Ozolnieku novadu lietās, lēmumu par šo vai kādu citu variantu jāpieņem līdz šī gada beigām. Vairāki iesaistīto pašvaldību vadītāji par šādu termiņu nav pārsteigti, bet par to, kā sadarbosies, RTV vēl atturējās komentēt. Tas ir vienīgais loģiskais solis, nevis rīkot tagad atļaut mūsu vienošanas rīkot mērķā vai kaut kādā pilnas vērēšanas apšūks. Varētu būt tas variants, ir apvienā pilsētām, bet to, kā es esmu iepriekš teicis, es uzskatu apvienā pilsētām lauki valgies. Jo vienkārši matemātiski runāt ar Jelgavu ir 35 tūkstoši, tad 34 tūkstoši iedzīvotāji, pilsētāji 60 tūkstoši, pusi vairāki par to, tik tāds skaits, vēlētas skaits lielāks, nav noslēgums, ka nauda daudz deputātu budžeta ar balsojumu, un lauki tiks apišot. Vēl lielāks lauku iedzīvotāju skaita pārsvars pār pilsētas ir Daugavpils pusē. Pilsētā jāattīstās pašai par sevi un lauku teiksim, teritorijām pašām par sevi. Nu, Satversmes tiesas lēmums viņiem būs jāpilda, kā viņi to izdarīs, es nezinu. Par Atvijas mums ir iepilka, mēs iesniedzām divus, kur Ilūks te būs, kur mēs esam, bijušie tā rēķina. Jā. Es nezinu, kāds varbūt ceturtais variants var parādīties, vai trešais, ka vispār nevaram iedomāties pašreiz. Manuprāt, ļoti apsveicama iniciatīva Daugavpils rajona vēsturiskās teritorijas attīstība bez Daugavpils pilsētas kā administratīvā centra absolūti nav iespējama un nebūtu arī lietrīga, jo mēs vienlaicīgi pārvaldam vairākas kapitāla sabiedrības un šāda veida apvienošanās viennozīmīgi efektivizēs gan pārvaldību, gan arī sniegto pašvaldības pakalpojumu.
Varam prezentētais gan pagaidām ir tikai piedāvājums. Atbildīgā komisija šodien uzdeva ministrijai līdz 15. septembrim aptaujāt jauno pašvaldību vadītāju viedokļus un sākt gatavot dokumentus arī citiem variantiem, piemēram, jaunu reģionālo attīstības centru meklēšanai esošo lauku novadu teritorijās. Dinija Jimļanova, RTV. Šī diena, 28. jūlijs, ir B hepatīta vīrusa atklājēja, arī Nobela prēmijas laureāta Baruha Blumberga dzimšanas diena, un tāpēc Pasaules veselības organizācija šo datumu pasludinājusi par Pasaules hepatīta dienu. Šai slimībai ir dažādi paveidi un izpausmes, bet viens no bīstamākajiem ir tieši C hepatīts. Bet cik daudz ar to slimo Latvijā, to noskaidrojusi Zana Eniņa. Hepatītu mēdz dēvēt par dzelteno kaiti, jo dzelte ir viens no tās simptomiem. Tomēr C hepatīts visbiežāk notiek bez pazīmēm. To atklāja vien 5-6, reizēm pat 10 gadus pēc inficēšanās. Pamanāmu simptomu trūkuma dēļ C hepatītu dēvē par kluso infekciju. Apmēram puse inficēto pat neapzinās, ka ir slimības skarti, liecina Pasaules veselības organizācijas dati. Tāpēc, lai pievērstu slimībai lielāku sabiedrības uzmanību, citās valstīs to aktualizē pamanāmās kampaņās. Le problème avec l'hépatite C, c'est qu'elle ne donne pas de symptômes. C'est une maladie silencieuse. Donc on a décidé de faire une publicité bruyante pour que tout le monde sache qu'elle peut détruire Latvijā jauno C hepatīta gadījumu skaits pēdējos gados sarucis, liecina statistika. 2016. Gadā reģistrēti 1907 pacienti, pērni tikai 1039, tātad stipri mazāk. Tomēr tā nav pozitīva ziņa, uzsver infektologi. Atklāt jaunus gadījumus traucējusi COVID-19 pandēmija, jo bija ierobežotas iespējas tikt pie ārstiem un pārbaudīt veselību. Iespējams, saslimstība sarukusi arī tāpēc, ka mazāk bija pieejama skaistuma kopšana un tetovēšana. Tie ir pakalpojumi, kuros ir augstāks risks inficēties ar C hepatītu. Tas ir tikai pierādies laiks. Jā, mēs varēsim analizēt, es domāju, 2-3 gadu griezumā visas sekas pēc pandēmijas. Ne tikai, protams, C hepatīta, tas sakara ar HIV un pārējās seksuāli transmisīvas slimības. Nu jau 5 gadus C hepatīta terapiju Latvijā pilnībā apmaksā valsts. Ar pieejamajiem medikamentiem izārstēšanās iespēja ir tuvu 100%. Tāpēc pašlaik svarīgākais – slimību laikus atklāt. Pacientiem noteikti nevajadzētu gaidīt, kamēr ģimenes ārsts sniedz nosūtījumu uz C hepatīta testu. C hepatīta tests C hepatīta tests nav Latvijā standarta testu komplektā un automātiska valsts pārbaudīšanās programma, diemžēl, līdz šim vēl nav ieviesta. Tāpēc ļoti svarīgi, ka katrs iedzīvotājs vismaz reizi dzīvē, bet tomēr arī biežāk, nu, kā minimums vajadzētu reizi 5 gados, tomēr kopā ar vispārējām veselības pārbaudēm vajadzētu lūgt savam ģimenes ārstam nosūtījumu uz C hepatīta pārbaudēm. Infektologi, hepatologi un pacientu organizācijas mudina valsti ieviest ko līdzīgu skrīningam, kāds jau pastāv daudzās citās valstīs. Regulāras C hepatīta analīzes visiem pieaugušajiem vai tikai paaugstināta saslimšanas riska grupām, piemēram tiem, kuri bieži maina seksa partnerus vai cilvēkiem, kuri narkotikas lieto iešļiercinot. Vai veic dažādas skaistumkopšanas procedūras kaut kur dažādos mājas apstākļos. Vai tetovēšanas salona tiek apmeklēta pietiekami bieži, vai piercings. Tas ir paaugstinātas riska grupas, un šādiem cilvēkiem vajadzētu biežāk šādu testu veikt. Tā kā joprojām tas ir katram iedzīvotājam savās interesēs parūpēties par sevi un cilvēkiem sev apkārt. C hepatīta analīzes regulāri veic asins donoriem. Tāpēc, ja nolemsiet kļūt par donoru, būsiet nošāvuši divus zaķus ar vienu šāvienu. Izdarīsiet labu darbu un uzzināsiet, vai esat vesels. Zana Eniņa, Mareks Ēķis, RTV. Stipras lietavas vakar Ogrē un Salaspilī radīja īslaicīgus plūdus uz pilsētu ielām un māju iekšpagalmos. Lietus radītās sekas pašvaldība atbildīgie dienesti risina vēl šobrīd. Kad otrdienas vakarā pulkstens 8 mitējās stiprās lietusgāzes Ogres pusē, teju kā lavīna sociālajos tīklos parādījās desmitiem Ogres un Ikšils iedzīvotāji fiksētie foto un video ar aplūdušiem pagrabiem, pakalmiem un pilsētas ielām. Ikšilieta Karīne, kas ikdienā aktīvi supo, pilsētas ielku ikdienā izmanto, lai pārvietotos ar auto, varēja izmantot supošanai. Kā būtu ar supu fitnesu pie Rimi? Ko jūs sakat? Šodien man neliek mieru un vakar arī visi
visi kā viens raksta, kāpēc tu nepiepumpēji, kāpēc nav bildes ar supiem, kāpēc tu nepasupoji, būtu episkas bildes, būtu episka video. Nu, bāc, kāpēc tu nepiepumpēji? Kopumā tas bija tāds mirklis, tas jau nebija ilgi kaut kādas, nezinu, pusstunda varbūt, un bišķi vairāk. Tā interesanti, interesants sajūts. Par to, ka šeit Ikšķils pilsētas centrā vakar pēcpusdienā lietus bija līdz ceļiem un varēja pat supot, šodien liecina vien atsevišķās vietās smilšu sanesumi. Tomēr, kā norāda pilsēta apsaimniekotāji, ar Lietuvas sekām nāksies cīnīties pat vēl vairākas dienas. Darbi, protams, notiek un nepārtraukti, jo ir aplūdušas daudz tā māju pagrabu telpas un arī privātām mājām ir faktiski pilsētā ir divas cietušas. Mājas no šiem tā nopietnāk. Iedzīvotāji sociālo mediju komentāros vaicā, vai cēloni šādiem izlaicīgiem plūdiem pilsētā meklējams lietus kanalizācijas sistēmas darbā. Robežnieks norāda, šāds lietus apjoms, kas nolīs un savāks kanalizācijas sistēmā vakar, nav fiksēts pēdējo 10 gadu laikā. Lietus kanalizācijas sistēma arī pirms šī lietus bija tīra un pilnīgā darba kārtībā. Tas, ka sistēma strādā, to jau varēja secināt, ka 2 stundu laikā visu ūdeņi jau bija pazuduši pilsētā. Bet nu jāatzīmē, ka tādu daudzumu ūdens, kāds bija, kas uzlīja butiski pusstundas laikā, nu nespēs īsti neviena lietus kanalizācijas sistēma uzņemt to daudzumu. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs izplatīs paziņoja, ka pēcpusdienā virs Latvijas centrālajiem rajoniem izveidojās gubu lietus mākoņi, kas vietām var atnest pērkona negaisu, iespējams arī stipras lietus gāzes. Tāpēc iedzīvotāji aicinātu ievērot drošības pasākumus. Ir sevišķi tiem, kam tiešām ir, kam ir pagraba apdraudēti vai daudz tā mājās ir apkurses sistēmas, ir elektronika ir pagrabos, jā, nu vajadzētu censties atslēgt elektrību tām vietām, kuras var aplūst. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atgādina, īpaši piesardzīgiem iedzīvotājiem negaisa laikā jābūt mežos un atklātās teritorijās. Nolausti koku zari, nefiksēti priekšmeti vai atlūzes var tikt nestas pa gaisu. Dāce Siliņa, Artis Supe, Kristaps Dravinieks, RET TV. Talsu kolēģi kopā ar valsts vides dienesta inspektoriem devās uz stendi Supi, kur saņemtas vairākas sūdzības par bojā gājušām zivīm. Pa dienu notiek fotosintēze, attiecīgi skābekļa daudzums ūdenī ir lielāks. Vēlu vakarā, naktī šī fotosintēze nenotiek. Šīs vasaras netipiskā karstuma un arī lielā sausuma dēļ lauksaimnieki atkarībā no reģiona šajā sezonā prognozē ražas samazinājumu līdz pat 30%. Pirmā raža jau tiek novākta un tajā esošais mitruma daudzums ir ļoti zems. Tas ietekmēs graudu svaru un līdz ar to arī lauksaimnieku peļņu. Lai gan valsts nekompensēs karstuma un sausuma ietekmi uz ražu, daļa zemnieku sējumus ir apdrošinājuši un lielus zaudējumus tāpēc necietīs. Lauku atbalsts dienests informē, ka kopumā Latvijā ziemā ir ražas samazinājums varētu būt kādi 10% līdz 20%, bet salīdzinājumā ar citiem gadiem tas neesot daudz. Tāpat sausums nav skāris visu valsts teritoriju, tāpēc situācija reģionos var krasi atšķirties. Lai gan laika apstākļi vēl var mainīties, ir augu kultūras, kuras vairs nav iespējams glābt, un šogad tās nāksies importēt. No tā, kas ir redzams, kad vasaras mieži, auzes, nu, faktiski ir ļoti sliktā stāvoklī, ka faktiski tur ir nu, ļoti ātri pārkaltuši tie augi, un tur tie ražas sudumi varētu būt vēl krietni lielāki. Ļoti iespējams, ka nu, šī ziemā nāksies iztikt ar importētajām audzes pārslēm. Pašreizajā brīdī ministrija lēmas, ka nekāds atbalsts saistībā ar šo sausumu nebūs pieejams. Lai gan visā valsts teritorijā šovasar bija vērojams ilgstošs karstums, tomēr atsevišķās vietās Kurzemes pusē pērkona lietus gāzes pozitīvi ietekmējuši labības augšanu un netiek prognozēts liels ražas samazinājums. Bet ir arī vietas, kurām nokrišņi gājuši seceni, līdz ar to vasarā ir nokaltuši, un no tiem raža nav vispār, bet rapsis un ziemājas sausumu, kā arī karstuma dēļ, ir zemas kvalitātes. Šo sezonu sausums ir izdarījis. Sausums ir noņēmis no ražas. Nu, 25%, 30% varbūt vairāk. Bumbiņa ir mazāka un kvalitāte ir sliktāka, tad tur jāpēt analīzes vairāk. Vasaras kviešos tur nebūs nekas, jo vēlas ēja bija, bet principā tur arī nu, nokaltējas. Pāri ceļam varam kaimiņam paskatīties, tur ir likās ļoti labi, ka būs agrs sējums, bet tur arī ir saule karstā izdarījusi savu
tur nebūs. Nebūs tas, ko, tas, ko gaidīja un tas, ko cilvēks ieguldīja, tur nu, nebūs atpakaļ. Šobrīd mitrums ir kritisks, es pat teiktu, jo šodien kuļam kviešu ziemas ar mitrumu 10,5%. Un, kā redzat, tas ir nu, lauks pilnīgi čab. Zemniekam ir tagad zaudējumi, jo ja bāzes procents ir 14, tagad kuļa ar 10, tas ir nu, 4% ir tā kā mīnusos iztrūkums, kas samazina tā kā arī kopējo ražu. Lauksaimnieks stāst, ka bažas rada arī tuvākajā laikā prognozētās lietavas un pat krusa, jo tādā gadījumā vēl nenovāktā raža var tikt pilnībā iznīcināta. Tomēr, kā informē lauku atbalsta dienests, pret šādiem gadījumiem liela daļa zemnieki ir apdrošināti, jo pēdējos gados laika apstākļi vasarā ir bijuši ar samērā daudz nokrišņiem, bet ekstremālu karstumu reti kurš lauksaimnieks ir prognozējis, tāpēc radītos zaudējumus neviens neseks. Mons Aldiniec, Elvīs Puķevičs, TV Kurzeme. Un šo tēmu turpinot, ja pavasarī gaidāmās ziemāju ražas potenciāls bija necerēti augsts, tad ap Jāņiem situācija strauji pasliktinājās. Ziemeļkurzemes graudaugu audzētājs spriež, ka gads gan nebūs tik slikts, kā tas bija 2018. Taču vasarā šķirnēm birums būšot niecīgs. Vēl ap Jāņiem Sabils puses zemnieku saimniecības Rīgmaļa īpašnieks varēja justies gandarīts. Apbraukājot savus vairākā 1000 hektāru platības laukus, viņš priecājās, ka graudaugu ražas gads gaidāms izcils. Laika gaitā sajūsma noplaka. Tad sākās tas karstums, kas jau kviešiem nepatīk. Rapsim tur sākumā varbūt nelikās tik traki, bet kviešiem jau ir 20 grādi. Ja ir virs 20 plus 20 grādiem, tad viņam jau sāka nepatikt. Bet nu par cik šogad bija 30 plus, kā mēs visi zinām, un vēl vairāk, tad tas atstāja ietekmi šobrīd kuļot. Mēs to redzam, ir tilpumas ļoti mainīga. Ir smilšainas augstnes, kur tilpumas ir ļoti zema, ir mālainas stingrāks augstnes, kur atkal tā gan kvalitāte, gan raža ir noturējusi tomēr sakarīgu līmeni. Lībagu pagasta zemnieku saimniecības brīvzemnieki un Sijā Keivo īpašniekam Andim Zazītim arī šobrīd saspringtais ražas novākšanas laiks. Viņš piekrīt, ka vasarājiem gaidāms neražas gads. No jā, vasarājiem prognoze ir bēdīga, sausums ir izdarījis savu. Jo mitrums tomēr pietrūkst augstnē un līdz ar to graudiņi būs maziņi un no raža nebūs jā. Laika posmā, kurā veidojas grauds augam, ir nepieciešams mitrums, tāpēc ieguvēji būs tie graudaugu audzētāji, kuru laukos vērojama šķirņu dažādība. Tā atzīst Agroresursu un ekonomikas institūta Stendas pētniecības centra ilgadējā selekcionāra Vija Strazdiņa. Nu, cilvēkiem jāmainās, jā, un vienmēr jābūt gataviem uz to, ka tu nevar likt visu solis vienā groziņā. Ja viņš būtu varbūt paskatījies, iesējis kādu agrīnāku šķirnu, vidēju agrīnu, nu, kā saka, vairāk bišķi kaut kur mēģinājis, varbūt rezultāts būtu katrā ziņā labāks. Ir lauksaimnieki, kuri labprāt izvēlas sēt ievestās graudaugu šķirnes, taču netrūkst arī tādu, kas audzē tās, kas selekcionētas tepat kaimiņos dišstendē. Selekcionāras Vijas Strazdiņas kontā jau vairākas ziemas un vasaras kviešu šķirnes. Pēdējais lūlojums Brigens iemantojas vietējā barona vārdu. Nu, es tā ceru, ka viņš no mākuņu maliņas mums palīdzēs, un lai šķirni, kā saka, nestu zemniekiem ne tikai labu ražu, labu kvalitāti, jā, bet nu, arī, lai viņi tiktu cienīti. Nu, tā. Šķirne aizveda pēdējo etapu pirms reģistrēšanas Latvijas augu šķirņu katalogā. Ja viss izdosies kā iecerēts, tad graudaugu audzētāji sēju varētu uzsākt pēc pāris gadiem. Daci Mieriņa, Terēze Matisone, Ģirds Grenevits, TV 9 Pakalni. Migrējošo zosu skaits Eiropā turpina palielināties. To pavasaros izjūta arī zemnieki, kuri cieš no putnu radītajiem zaudējumiem. Lai sagatavotu pētījumu par zosu migrāciju un tās ietekmi uz lauksaimniecības kultūrām, kā arī lai saprastu, kā tad pareizāk rīkoties turpmāk, šajā pavasarī ir iegūti dati par putnu novērojumiem un vietām, kurās tie novēroti iepriekš, bet šajā gadā nav sastapti. Un turpina Elīna Lapiņa. Migrējošo zosu skaits turpina palielināties pateicoties efektīviem aizsardzības pasākumiem. Latvijas Universitātes bioloģijas institūtā informē, pagājušā gadsimta vidū bija pārmedīšana. Daudzām sugām sekoja un daļai vēl tagad medību aizliegums. Sekoja arī labāki mitrāji aizsardzības pasākumi, un suga ne tikai atkopās, bet ir notikusi arī tās uzvedības maiņa. Tur, kur agrāk bija mitrājs, tagad lauks jau ir. Un arī tur, kur aizsardzējums teritorija ir palikusi,
tur ir aug saulais augi un zosis nav dumi dzīvnieki, viņas ilgi dzīvo, labi atcerās un ja kāda ir atklājusi, ka enerģētiski daudz neizdevīgāk un grūtāk ir tur ar knābi rakt zemi, lai tiktu pie grīšļu saknītēm un reteigumiņiem, tad izrādās daudz vieglāk ir salasīt izbirušas kukurūzas graudas vai uzaist kādus dīkstus, kur nekas nav jārok un jāmokās. Dabas aizsardzības pārvaldē informē, pirms 3 gadiem pavasara migrāciju laikā zosis radīja ļoti lielus postījumus un zaudējumus. Tas bija pamatojums tam, lai piemērot izņēmumu normatīviem aktiem un putnu direktīvai. Pārvalde sāka izsniegt atļaujas zosu limitētai ieguvēju jau pavasara migrāciju laikā. Tajā brīdī gan nav bijis nekādu datu, ne cik lielā skaitā zosis migrē pāri, ne par platībām, kur sējumi apdraudēti vairāk. Tāpēc ar Latvijas Universitātes bioloģijas institūtu kopīgā projektā šo pavasar veikta putnu uzskaite. Šādā veidā mēs arī varētu nākotnē labāk nopamatot tos lēmumus, ko mēs pieņemam attiecībā uz šo izņēmumu, un arī saprast, kurās vietās tad tiešām šie te riski ir lielāki, kur tiem zemniekiem tās atļaujas ir vairāk nepieciešamas, un kur varbūt tas risks varbūt ir mazāks, un tur tad ietikt ar to, ka ir iespējams saņemt kompensāciju. Zosu populācijas pētījuma laikā ekspertiem dodoties dabā pavasarī ievākti vairāk nekā 4,5 tūkstoši datu punkti par zosu un gulbju novērojumiem. Tajā skaitā iegūta informācija par vairākiem 10 vietu, kas tika izvēlēts pēc kritērija. Iepriekšējā sezonās novērotas vairāk nekā 1000 zosis vienlaikus. 1, 2, 3, 4, 5 var skaitīt, ja ir maza grupiņa skaita 10. Šajā sezonā tas bija tradicionāli ar teleskopu, piebraucot no attālumu. Vēl viens tas projekta uzdevums bija arī izvērtēt citu valstu pieredzi attiecībā uz šo te radīto postījumu mazināšanu un veidiem, kā to var izdarīt, kā citās valstīs tas tiek veikts, un arī apzināt citu valstu pieredzi, kā citur šīs te migrējošās zosis, to skaits tiek novērtēts, jo jāsaprot, ka tie ir putni, kas atlido un te uzturās tikai īsu laika sprīdi, lai uzkrātu spēkus un pēc tam lidot tālāk. Latvijas Universitātes bioloģijas institūtā vēl piebilst, tā kā putni migrē, svarīgi, lai būtu pēc iespējas vairāk kvalitatīvas informācijas visām valstīm. Zosu populācijas noteikšanai vērā tiek ņemta arī sabiedriskā monitoringa dati, medību, statistika un citi. Kad dati būs apkopoti, plānojot darbus pirms nākamā pavasara zosu migrācijas perioda, kopā ar lauksaimniekiem, medniekiem un zinātniekiem tiks diskutēts, kādu pēc iespējas ērtāku un vienkāršāku sistēmu visām pusēm veidot turpmāk. Elīna Lapiņa, RTV. Lai atvieglotu cilvēku meklēšanas darbus, valstī iegādāti 43 droni, kas aprīkoti ar termokamerām un mikrofoniem. Arī tas viens no tematiem šī vakara ziņās. Mēģināts drons lidojas pat 3 km attālumā, bet ir tas, kad var zust signāls. Karstā laika dēļ šovasar saņemts vairāk sūdzību par slāpstošām zivīm Latvijas iekšējos ūdeņos, taču atbildīgās institūcijas uzsver, ka situācija nav kritiska. Ik gadu visgrūtākais laiks zivīm ir tieši vasaras vidus, un tausu kolēģi kopā ar Valsts vides dienesta inspektoriem devās uz Stendis upi, kur šogad saņemtas jau 5 sūdzības par bojā gājušām zivīm. Lai redzētu, kā notiek skābekļa mērījumi, Valsts vides dienesta inspektori piedāvā viņiem pievienoties vainu tuvu pusnaktī vai tūlīt pēc saulēkta. Vēlāk bioru vadošā pētniece atklās, ka tieši laiks pirms saulēkta ir zivīm visbīstamākais. Jo pa dienu notiek fotosintēze, attiecīgi skābekļa daudzums ūdenī ir lielāks. Vēlu vakarā naktī šī fotosintēze nenotiek, augi patērē saražoto skābekli, kas ir bijis pa dienu saražots ūdenī, un attiecīgi agri no rīta naktī skābekļa līmenis krītās ūdenī. Tas var būt līdz pat 0,2 mg uz litru. Rītā, kad Stendis upē inspektori ņem mērījumus, gaisa temperatūra naktī Talsu novadā nav nokritusies zem plus 20 grādiem, taču mērījumi ir normas robežās. Tie tiek veikti vairākās vietās un atšķiras pat nieka 2 metru distancē. Zem tilta bija klajāks laukums, bez zālēm, bez apauguma,
divus metrus tālāk bija aizaugusi jau teritorija ar ūdens augiem, ja, un līdz ar to tas arī rada, ka tur tie ūdens augi ir vairāk, skābeklis līdz ar to ir mazāk. Skābekļa mērīšana upēs nav inspektoru ikdienas darbs. To viņi dara vien reaģējot uz sūdzībām. Pērn Latvijā valsts vides dienas saņēmis 9 sūdzības, no kurām apstiprinājās 4, bet šogad līdz šim saņemta jau 21 sūdzība par zivju bojāeju un apstiprinājās 14. Ja skābekļa mērījumi stendes upē bija normas robežās, tad Biora vadošā pētniece, ko sazvanām brīdī, kad viņa veic pētījumu Ventas baseina upēs, atzīst, ka tur skābeklis ir ļoti zems. Brīžiem vienā otrā upē tas ir 3 mg litrā. Praktiski lašveidīgiem ir vajadzīgi 7 mg litrā, kartveidīgām zivīm, raudām, karūsām 5 mg litrā, bet viņas var izdzīvot tie 3 mg, bet, protams, neilgstoši. Ruta Medne norāda, ka ik gadu jūlija beigas un augusts zivīm, it īpaši tām, kas labāk dzīvo vēsākā ūdenī, ir smags laiks. Tas ir laiks, kad visi dabiskie procesi intensīvi norit, strauji aug zivis, strauji aug un apmirst ūdens augi, un līdz ar to tas skābeklis ir vajadzīgs gan zivīm, gan zivju barības bāzē, dažādiem vēžveidīgajiem zemākajiem organismiem, gan arī apmirušo augu sadalīšanai. Pētniece norāda, ka zivīm var palīdzēt nenopludinot bioloģiskos atkritumus ūdenī, kas papildu piesārņo ūdeni, patērē skābekli un liek aizaugt ūdeņiem. Tikmēr Bior šobrīd veic arī Latvijas upju inventarizāciju un aicina cilvēkus palīdzēt, ziņojot par zivīm grūti pārvaramiem šķēršļiem. Galvenokārt nezinams likt ielikt caur kaut kādus mazus aizsprostiņus, ko cilvēki paši priekš sevis ir uztaisījuši mītisku iemeslu pēc un tam līdzīgi. Un tas ir tas, kur mums tiešām vajadzētu palīdzīt. Par šķēršļiem var ziņot mobilajā aplikācijā dabasdati.lv, bet Kaspars Abersons aicina to izdarīt tuvāko nedēļu laikā, lai paspētu datus ievietot lielajā 19 000 upju kilometru inventarizācijas analīzē. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, RTV no Talsu novada. Bet kamēr šīs vasaras ilgstošais karstums un tropiskās naktis ūdens tilpēs mītošajām zivīm ir apgrūtinājums, tikmēr vēžveidīgo populācijai šis ir pateicīgākais laiks. Sākoties vēžu sezonai, vides inspektori gan ir bažās par noteikumu neievērošanu. Šogad Latvijā ir par vienu vēžošanas vietu vairāk. Tagad Spīļainos atļauts ķert arī aptuveni 6 km garā Svētupes posmā Salacgrīvas pusē. Kopumā Latvijā licencētu vēžošanas vietu gan nav daudz, tikai 6. Svētupi ir viena no tām upēm, kas ir bagāta ar vēzi. Jau visenas jau šeit ir tas vēzis arī, no, kā saka, no cilvēku darbības un bezdarbības rezultātā ievazāts no tā paša Prīma ezera. Vides inspektoriem sezona gan sākusies visai bieži ķerot likuma pārkāpējus. Cilvēki, kas nav iepazinušies ar tiem noteikumiem, mēģināja arī Svētupi, rūpnieciskiem urdiem, ķert, nu, tas, diemžēl, nav atļauts, un tad nākās maksāt bargas sodas. Ir gan tādi, gan cilvēki jau trāpās jau divreiz mēnešu laikā, jau, kas ir rūpnieciskā veidā jau pieķerti. Un, kopumā, sabiedrība sāk saprast, ka tomēr ir jāievēro noteikumi, un kas ir rakstīts. Un, gan makšķurēšanā, gan vēžošanā. Resursu kontrolē Vidzemē atrasti pat ilgstoši ūdenī turēt murdi, kuros saķertie vēži jau ir sapuvuši. Vides inspektori atzīst, bieži vien tie, kuri noteikumus pārkāpj, to gan paši apzinās. Katram vēžotājam ir ļoti rūpīgi pie katras ūdens tilpums jāiepazīstas ar noteikumiem, jo viņi var stipri atšķirties. Pieņemsim Salacā, mēs varam vēžot ar murdiem, kas ir rūpnieciskā vēžu ķeršana. Bet Svētupē, diemžēl, ar murdiem ir aizliegts, ka drīkst tikai krītiņiem. Krītiņš ir tāds līdz 60 cm disks, ja, ko ielēž ūdeni, uzliek barību, vēzes uzrāpo virsu un tad viņi ceļ ārā. Par vēžošanas noteikumu neievērošanu var piemērot sodu līdz pat 350 eiro fiziskai personai. Valsts vides dienestā vēl piebilst, par loma izmēru, apjomu un to paturēšanu noteikumi arī katrai vēžu sugai ir atšķirīgi. Aptuveni 20 šādus signālu vēžus Svētupē iespējams noķert stundas laikā. 8 cm mērķi no deguna gala līdz astei. Šie ir 8 cm.
Šitais te varētu būt kaut kādus centimetrus, 9-10. Svarīgi ir noteikums ievērot, jo ilgtermiņā tam var būt sekas. Par atbildīgu vēžošanu vides inspektors Zigmārs Dānsis vēl piebilst arī vien tādēļ, lai būtu ko bērniem un mazbērniem parādīt. Gads ir saulēns, silts, vēžiem labēliks, barību bāzi viņam pietiek un viņi ļoti ātri aug vairojas. Un ja nebūtu licenzēt vēžošanu, ja, tad viņi būtu pa daudz populācija savairojusies. Un tad jau iemetās slimības vēžu mēres un tad vispār no visas ūdens tilpnes vēžu pazūda. Valsts vides dienestā atgādina aizliegts ķert vēžu salās un slēptuvēs. Platspīļu un šaurspīļu vēžus atļaus ķert vienu laikā no jūnija līdz augustam. Šajā sezonā ir uzsāktas jau 5 administratīvās lietvedības un izņemti vairāk nekā 100 nelikumīgu vēžu ieguves rīki. Santa Adamsona, Mārtiņš Balka, Red TV. Šogad Latvijā Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests jau ir saņēmis vairāk nekā 20 izsaukumus, no kuriem 3 Kurzemes pusē, kad palīdzība bija nepieciešama cilvēkiem, kuri apmaldījušies mežos. Pērn šādu gadījumu skaits kopumā bija 102. Lai atvieglotu cilvēku meklēšanas darbus, valstī ir iegādāti 43 droni, kas aprīkoti ar termokamerām un mikrofoniem. Tomēr šo tehniku nevienmēr varēs izmantot, piemēram, stipra vēja apstākļos. Kā informē Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, neskatoties uz igadējiem preventīviem pasākumiem, kuros iedzīvotāji tiekot informēti, kā rīkoties un kas jāņem līdz dodoties mežā, cilvēku apmaldīšanās gadījumu skaitam nav tendence samazināties. Lai gan aktīvā sēņošanas sezona vēl īsti nav sākusies, jau tiekot saņemt izsaukumu uz šādiem glābšanas darbiem, un Vugt prognozē, ka augusta otrajā pusē to skaits pieaugs. Pagājušajā gadā Kurzemes pusē bija 14 izsaukumi, kur bija nepieciešams meklēt cilvēkus, bet nu, tas ir izsaukums skaits 14, bet var gadīties, ka vienā reizē apmeldās arī 2 cilvēki, 3, tā kā, nu, tas nav pazuduši cilvēku skaits tieši, bet izbraukumu skaits. Šajā gadā Kurzemes pusē tieši ir bijuši 3 šādi veidi izsaukumi, kad ir bijis nepieciešams meklēt cilvēkus. Parasti šiem izsaukumiem mūs piesaista valsts policija, jo tā ir viņa tā kā atbildības joma. Labdien, šeit valsts ugunsdzēsības glābšana. Dienas lūdzu, ejiet ārā uz ceļa. Labdien, šeit valsts ugunsdzēsības glābšanas dienas lūdzu, ejiet ārā uz ceļa. Lai ugunsdzēsēji glābēji varētu veikt izlūkošanu no gaisa, kas atvieglotu pazudušu cilvēku meklēšanu, ir iegādāti droni, kas aprīkoti ar optisko vai termokameru un mikrofonu. Kurzemes reģiona brigādē katra daļa ir pa vienam šādam dronam, tātad kopumā 6. Šo ierīču termokameru šobrīd nespēja uztvert cilvēku ķermeņa temperatūru karstā laika dēļ, kā arī, ja vēja stiprums ir lielāks par 20 metriem sekundē, dronu izmantot nevar. Tāpēc efektīvāk tos varēs pielietot sākot no rudens sezonas. Darbības rādījus pēc noteiktā mēs varam lidot principā pēc noteikumiem 500 metri redzamības bezpilota gaisa kuģa redzamības zonā. Bet ja man ir redzamība ar šo pulku video kameru, es varu viņu uz savu atbildību laist arī tālāk. Ir mēģināts drons lidojas pat 3 km attālumā, bet ir tas, kad var zust signāls. Šobrīd droni aktīvi tiek izmantot meža ugunsgrēku gadījumos, kad no gaisa iespējams konstatēt nelaimes apmērus un degšanas perēkļus. Arī vakar Kuldīgas pusē ar drona palīdzību apsekoja plašu kūdras ugunsgrēku, kas turpinājās arī šodien. Mons Aldiniec, Elvijs Puķēvicis, TV Kurzeme. Aizvietot daudzos radarus policijas automašīnā ar vienu planšeti. Šādu jaunu un inovatīvu tehnoloģiju radījuši uzņēmēji no Valmieras. Viņu mērķis – iekarot nevien Eiropas, bet arī Amerikas Savienoto Valstu tirgu. Plašāk stāsta Emīls Višķers. IT tehnoloģiju uzņēmums Jārva 10 gadus specializējas ceļu satiksmes drošības infrastruktūras uzstādīšanā un mērīšanā, bet pēdējie 2 gadi vairāk veltīti tam, lai radītu jaunu tehnoloģiju, kas palīdzētu arī policijas ikdienas darbā. Nonācām pie šāda produkta, kas ir mobils risinājums policijas darbinieku vajadzībām operatīvam transporta līdzeklim, kas sevi ietver vairākas funkcijas, kas ir noderīgas policijas darbiniekam ikdienā, tas ir ātruma kontrole, automatizētā režīmā, numurzīmes pārbaude, video materiālu uzņemšana,
pierādījumu apkopošanai un citu veidu funkcijas, kas nepieciešamas tā kā ikdienas darba veikšanai. Katrs satiksmes dalībnieks tiek pārbaudīts automātiski. Tiek noteikta gan numurzīme un uzreiz salīdzināta ar vienoto CSDD reģistru, lai redzētu, vai ir veikta tehniskā apskate, ir apdrošināšana vai auto nav zakts. Tiek noteikts arī braukšanas ātrums un to visu vienlaicīgi iekārta spēj noteikt līdz pat 50 automašīnām. Ja tiek konstatēts kāds pārkāpums, tas uzreiz parādās planšetdatorā. Principā, ja tiek uzņemts kaut kāds video materiāls, ar vienu pulksts piedienu, teiksim, policijas darbinieks var atzīmēt, piemēram, mobilā telefona lietošanu, kurā kamerā tas ir fiksēts. Un saglabājot, uzreiz parādās materiāls, kur jau pēc tam var uzrādīt, nu, teiksim, pārkāpumu izdarījušai persona. Nav tā, ka obligāti jāuzspiež aizmugurējā vai tur sāna? Nē, viņš raksta visas. Tas vienkārši pašam pēc tam izvēlēties vieglāk, kurā kamerā ir redzēts tas pārkāpums. Reku, teiksim, automātiskā režīmā ienāk numurzīmes atpazītās. Kas tiek pārbaudīts? Kas tiek pārbaudīts, jā. Šajā kolonā ir, teiksim, ar zaļu atzīmēts, ka šīs numurzīmes ir pārbaudītas, un viņam viss, teiksim, ir kārtībā. Patiecīgi ir gan tehniska apskata, gan apdrošināšana. Mēs varam paskatīties. Šeit braucot varbūt kādus vēsturiskos datus. Mēs tad braucot redzējām, ka tā vidējā tendence ir principā... Vidēji, jā, nu var redzēt, kāda ir ātruma, ne? Nu, teiksim, tā tad mums ir pieejami vairāki attēli no šī pārkāpuma. Attiecīgi, mēs redzam, ka automašīna veic apdzīšanu, un attiecīgi pēc līknes ātrums palielinās. Mēs redzam maksimālais ātrums, kas ir fiksēts radaredzamības zonā, teiksim, 123 km/h bijis. Nu, šeit arī nepārprotami tiek norādīts, ka tas ir nu, šī konkrētā transporta līdzekļa ātrums ar marķieru. Šī ir tā galvenā tehnoloģija, kas ir atšķirīga no citiem pasaules ražotājiem, jo projām nozarē dominē klasiskie Doppler tipa radari, nu, kuru ātruma, teiksim, nomērītais ātrums ir bieži vien tā kā diskutabls, vai tas ir konkrētam transporta līdzekļa. Šis risinājums savā ziņā kalpo kā pierādījums tam, ka šis ātrums ir tieši šī konkrētā transporta līdzekļa ātrums un tādējādi izskaužot nu, strīdīgas situācijas uz ceļa, veicot šī pārkāpuma apstrādi. Produktam ar nosaukumu Eunomija pašlaik tiek veiktas verifikācijas pārbaudes, lai tas atbilstu visiem valsts normatīvajiem aktiem. Uzņēmums koncentrēs ne tikai uz Latvijas tirgu, bet arī ASV un Eiropas lielajām valstīm. Tas pats Amerikas tirgus ir pietiekami plašs, lai tajā būtu vērts arī ieiet. Attiecīgi mums arī partneri, ar ko mēs pašlaik vedam sarunas. Rietuma Eiropa ir nedaudz sarežģītāks, jo tur ir virkne prasībām, kas ir jāizpilda. Nu, un tajā pašā laikā arī tuvajā austrumi ir pietiekami pievilcīgs tirgus, lai mēs censtos un savu produktu virzītu arī tur. Inovatīvā sistēma pati automātiski arī pieņem lēmumu, vai konkrētais mērījums ir bijis pietiekami uzticams, līdz ar to tas vairs nav jādara policijas darbiniekam. Emīls Višķers, Anna Briede, RTV. Daugavpilī popularitāte gūst grāmatu apmaiņas skapji. Iespēja apmainīties ar grāmatām izmanto gan vecāka, gan jaunāka gadagājuma cilvēki, un plānots tiek arī par citu mantu apmaiņas punktiem. Daugavpils ir viena no retajām pilsētām Latvijā, kurā joprojām ielās var atrast telefona būdiņas, taču kalpotās jau sen vairs nezvaniem. Tajās ir ierīkoti grāmatu apmaiņas punkti. Šo ideju biedrība Serfolk vadītāja noskatīja Vācijā un nolēma to realizēt arī dzimtajā pilsētā. Vācijā grāmatu skapju kustība ir ļoti izplatīta. Tā parādījās 90. gados, un kad es pati biju Vācijā, man tas ļoti iepatikās. Un ar šo ideju es atbraucu mājās. Mēs sākām realizēt jauniešu projektu, kura mērķis bija popularizēt lasīšanu. Šī projekta ietveros tika īstenot dažādi pasākumi. Tostarp mēs nolēmām izveidot skapi, kurā varētu apmainīties ar grāmatām. Biedrība uzreiz atcerējās par Latelekom būdiņām, taču diemžēl izrādījās, ka visas tās jau ir izpārdotas. Tomēr ideja bija lemts piepildīties, un tai palīdzēja laimīga nejaušība. Pilnīgi nejauši kāds bija ieraudzījis šo būdiņu vasarnīcā, kurā tā tika izmantota kā noliktava telpa. Mēs to iegādājāmies, un tā kļuva par mūsu pirmo grāmatu skapi. Pakalpojums ir populārs, ko apliecina blakus māju iedzīvotāji. Redzu, ka kāds regulāri ienāk un izmanto šo apmaiņas punktu. Šodien pat droši vien jau trīs cilvēki cits pēc cita tajā ienākuši. Es arī nesen ienācu, un tur bija tādas grāmatas – Āfrikas pasakas, manuprāt, tā saucās. Tā likusies interesanta, un es to paņēmu, lai izlasītu.
Kad tika uzcelta promenāde pie Daugavas, savu grāmatu skapi nolēma atvērt arī mākslinieks Aleksandrs. Ļudi prahodiet čies promenāt. Cilvēki pastaigājas pa promenādi un tad atgriežas pa manu ielu. Pie tam bērnu dārstē ir blakus. Bērni nāk un grāmatas skatās, matas ņem bērnu grāmatas, noliek jau izlasītas. Es droši vien jau vairāk nekā 1000 grāmatu izlaidu cauri šai mini-bibliotēkai. Mēdz gadīties, ka grāmatas izbeidzas, bet tad ir labi cilvēki, kuri papildina apmaiņas punktu. Bukvaļnā prahodiet nedēļa. Paiet nedēļa un grāmatu vairs nav, bet tad cilvēki ierodas un vienkārši atnes šīs grāmatas maisiem. Daudzā mājās ir daudzas grāmatas, bet sadedzināt tās jau nedrīkst nekādā gadījumā. Es vēroju grāmatu plūsmu un varu apliecināt, jebkādas grāmatas lasa. Aleksandrs vēlētos, lai šādi grāmatu skapi izplatās visā Latvijā, un viņaprāt varētu veidot arī citu nevajadzīgu mantu apmaiņas punktus. Jevgeņijs Klimanovičs, LRT+. Un ziņa noslēgumā nevar nepieminēt priecīgo notikumu. Latvijas izlase izcīnījusi zelta medaļu Tokijas olimpiskajās spēlēs 3x3 basketbolā vīriešiem. Spēļu finālā pieveicot Krievijas olimpiskās komitejas komandu ar rezultātu 21-18. Un uz šīs priecīgās notis ziņas 7:00 izskan pēc mirkļa jau laika prognoze, un tad jau tiekamies vēl ziņās 9:00.